2023. Gada janvāris. Ārkārtēja situācija Jēkabpilī. Plūdu riskam pakļauts liels skaits mājsaimniecību. Dažiem nākas savas mājas pat pamest. Jau vasarā Latvijā skan vēl viena nelaime. Šoreiz Zemgales pusē postoša vētra ar lielu graudu krusu. Arī pēc tam daudzviet Latvijā vēl citas vētras. Gadījumu skaits ir bijis ļoti liels. Un gadījumu skaits patiesībā pret iepriekšējo gadu ir šogad audzis par apmēram 65%. Un tas ir tieši dabas stihiju ietekmē vai kopumā? Tas ir tieši dabas stihiju ietekmē un tieši mājokļu apdrošināšanas produktam. Apdrošinātāji arī norāda, ka tendence ar dabas stihijām turpmākajos gados visdrīzāk nekur nepazudīs. Tieši pretēji, šādu gadījumu skaits varētu pat pieaugt. Un iespējams tieši tādēļ cilvēki arvien biežāk izvēlas savus īpašumus tomēr apdrošināt. Arī mēs redzējām dažas stundas pirms vētra un krusts tojās Rīgai. Radās interesi vēl pēdējā brīdī izteikt apdrošināt, bet svarīgākais, ka arī kopumā mēs redzam, protams, ka iedzīvotāji ir izdarījuši mācības, secinājumus, un arī tie, kuri nav savus nekustamos īpašumus vai transporta līdzekļus iegādājušies, finansējot to ar kredīta saistībām vai līzinga saistībām, arī brīvprātīgi apdrošināja. Par transporta līdzekļu apdrošināšanu. Šogad intensitāte uz ceļiem atgriezusies pirms pandēmijas līmenī, kas loģiski palielina izmaksātās atlīdzības. Varētu teikt, ka tās braukšanas prasmes mazliet bija ierūsējušas tajā laikā, kad satiksme tika ierobežota, pārvietošanās tika ierobežota un pēc būtības Covid laikā pārvietojās mazāk. Tad mūsu viedoklis ir, ka mazliet pasliktinājušās braukšanas prasmes, jā, bet tas var tās tāds īslaicīgs efekts. Vēl par izmaksātajām atlīdzībām. To apmēru šogad turpināja ietekmēt arī joprojām augstā inflācija, norāda apdrošinātāji. Proti, ja iepriekš automašīnas vai mājas remontam bija nepieciešama viena summa, tad inflācijas apstākļos izmaksas ievērojami pieauga. Krišs Skairs, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.